Manakavas atvērsmes tiesas, teiksim, priekšsēdētājs, kur ir tieslietu padomes locekli, nostāja ir tāda, ka ir ļoti labi, ka tieslietu padome šo tēmu ir ieskacējusi savā darba kārtībā, tas bija absolūti nepieciešams, un ja tā nebūtu bijis, tad es to noteikti būtu prasījusi. Satversmes tiesa, protams, ka ir pati par sevi ir konstitucionālais orgāns, ja, vispārējās jurisdikcijas tiesas un administratīvās tiesas arī ir atsevišķs konstitucionāls orgāns, ja jūs skatāties uz satversmes tātad, tekstu. Mums ir 7 konstitucionāli orgāni, tātad 2 no tiem pieder tiesu varai. Un mēs kā viens no tiem konstitucionālajiem orgāniem piederam tiesu varai, protams. Ja. Bet arī šeit jau jums uzreiz sakārtojās teiksim, tā schēma, Nu, kā konstitucionāls orgāns mēs neesam saistīti ar augstāko tiesu. Līdz ar to nu, mums ir mūsu neatkarība. Kā tiesu varai piederīgs konstitucionāls orgāns, nešaubīgi mūs uztrauc tas, ko Latvijas sabiedrība domā par tiesu varu, kāds Latvijas sabiedrībā ir uzticības, teiksim, reitings tiesu varai, nešaubīgi uztrauc, un nešaubīgi ir arī tas, ka mēs uzskatām, ka uzticība tiesu varai un tiesu varas, teiksim, nu, slava ir ārkārtīgi svarīgs faktors valsts attīstībā. Es domāju, satversmes tiesa par to ir runājusi faktiski visu laiku dažādos fórumos, ja. Tas, ko mēs darām, tas, ko jūs arī dzirdējāt preses konferencē, faktiski ir viss saistīts ar to, arī mūsu caurskatāmība. Mēs esam tādi, kā jūs mūs redzat. Ja? Tātad tas viss ir tiek darīts tieši tāpēc, lai parādītu, ka Latvijā tiesu varā šajā konstitucionālajā orgānā darbs notiek tādējādi, ja, un es ceru, ka arī satversmes tiesa veido zinām labās prakses piemēru, no kura cerams arī var ietekmēties, teiksim, nu, citi konstitucionālie orgāni. Tā ir tā mūsu, teiksim, vieta satversmē, ja. Un es domāju, ka nu, tā tas arī tika domāts, ka satversmes tiesai ir tās iespējas veidot šo labo praksi, teiksim, kā modernai, ja, tiesu varas tādai, nu, kā, tiešām kā 21. Gadsimta tiesu varas pārstāvi.